Uzņēmums Hanzas maiznīca veic reorganizāciju un tāpēc likvidē savu filiāli Rēzeknē. Kā šis solis ietekmēs Rēzeknieši, to šobrīd jautāsim pilsētas mēram Aleksandram Bartaševičam. Labrīt! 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 Ko tad tas nozīmēs pilsētai un cik daudz cilvēku varētu palikt bez darba, kad Hanzas maiznīca slēgs savu filiāli? Nu, ja mēs mēģināsim izteikt to rezultātu ciparos, tad mēs redzam, ka apmēram uz 0,5% var palināties bezdarba līmenis pilsētā. Tad, nu, faktiski, tā ir liela ietekme, manuprāt, un ļoti nopietni zaudējums pilsētai. Un 85 darba vietas tas ir daudz. 85, jūs sakat? Jā. Tas jā, ir daudz. Latgalē patiešām ir vissliktākā nodarbinātības situācija. Kāda vispār kopumā ir nodarbinātības situācija Rēzeknes pilsētā šobrīd? Vai bezdarbnieku skaits liels? Viņi nemitīgi uzlabojas, jo bezdarbnieku skaits viņš mazinās katru nedēļu, katru mēnesi. Un mēs redzam, ka piemēram no februāra, kad tur strauji pacēlas bezdarba līmenis līdz 80%, tagad viņš samazinājas līdz 50,8. Tad tie ir pēdējie dati. Par bezdarba līmeni Rēzeknē. Joprojām augsts bezdarba līmenis, runājot par Hanzas maiznīcas gadījumu, tieši skaidrs, ka 85 darbinieki un 0,5% tas pilsētai par labu nenāks un, protams, visvairāk jau cilvēkiem. Kā pašvaldība ir gatava palīdzēt iedzīvotājiem, kur tiks atlaist no Hanzas maiznīcas? Nē, nu mēs noteikti gatavi jau tagad iesaistīties tas cilvēku liktenī un mēģināt atrast viņam darbu citus uzņēmumos, jo tur tiešām strādā vērtīgi speciālisti, viņam ar liela pieredzi. Tāpat arī strādājot ar iekartām, un tāda speciālisti tiešām ir vajadzīgi arī citus uzņēmumus, kas mēģina dibināt savu uzņēmumu darbību mūsu pilsētā. Runājot par jaunam uzņēmumiem, par jauniem investoriem, un tiešām mēs varam kļūt par vidutājiem starp darbiniekiem, kas zaudē savu darbu, un tiem uzņēmējiem, kam tieši šīs darba rokas ir vajadzīgas. Vai visiem šiem darbiniekiem pienāksies arī pabalsti bezdarbniekiem? Nu, tas ir, protams, pēc likumiem pilsēta atsevišķi nemaksā nekādus pabalstus, bet pēc Latvijas likumiem viņam pienākas gan pabalsti, gan atlaišanas pabalsti, gan arī bezdarbnieku pabalsti. Nu, kā parasti, tur nekā īpaši speciāli Rēzeknē nav paredzēts. Kāda ir situācija ar citām ražotnēm Rēzeknē? Kā es jau teicu, mēs ļoti ceram, ka arī versies vaļa jaunas rūpnīcas, ne tikai attīstīsies esošas rūpnīcas, un mēs redzam to uz bezdarba līmeņa samazināšanas procentiem, ka tiešām katru nedēļu kā 20 cilvēki saņem, priekš sevi saņem jaunu darbu vietu, un procents, bezdarba procents mazinās. Un mēs to redzam arī, ka daudz straujāk nekā citur Latvijā.